Re, viss ēters ir te! 18. novembris, un tas, protams, ir ar mūsu vēsturi, tā jūs te mūsu zīmīga diena. Un dosimies uz Latvijas Nacionālo vēstures muzeju šobrīd, un tur ir mūsu kolēģi Ilze Skudra, lai vēstītu plašāk. Labrīt, Ilze! Labrīt! Labrīt, jā. Vēsture ir ik katras tautas vērtība un bagātība. Latvijas Nacionālais vēstures muzejs šodien būs atvērts visu dienu un tūlīt pat noskaidrosim, ko saviem apmeklētājiem ir sagatavojis muzejs. Vairāk varēs pastāstīt Imants Cīrulis, Latvijas Nacionālā vēstures muzeja jauno un jaunāko laiku vēstures nodaļas vadītājs. Labrīt! Labrīt visiem! Vispirms jau jāpiemin, ka Latvijas Nacionālais vēstures muzejs ir trešais vecākais muzejs Latvijā. Ko esat sagatavojuši saviem apmeklētājiem šodien? Nu šodien īpašā dienā, šķiet 18. novembris, ir, protams, svinama diena šodien, mūsdienās. Savukārt vēstures muzejs uzsver to un ļauj palūkoties uz 18. novembri vēsturiskā griezumā, tieši kā tas izskatījās pirms 104 gadiem. Un tas uzsvars ir... Šajā ekspozīcijas daļā ir katram iespējams aplūkot, kā soli pa solim nonāca līdz Latvijas valsts dibināšanai. 1918. Gadā šeit ir rekonstruēts, kā latviešu politisko partiju pārstāvji vēl pat pirms Pirmā pasaules kara noslēguma, tas ir 18. Gada oktobris, tiekoties Rīgā Latvijas tautas padomi nodibinot, tad beidzot nonāca līdz tam vēsturiskajam solim. Šeit ir rekonstruēta tā, 18. Novembra, varētu teikt, priekšvēsture, ļoti detalizēti. Mēs pievēršam uzmanību katram sīkumam un ļaujam izprast arī tos 38 cilvēkus, kuri tad 18. Novembrī stāvēja uz teātras skatuves un nodibināja mūsu valsti. Katrs ir laipni aicināts nākt individuāli apskatīt šo ekspozīciju, gan arī pievienoties kādai no ekskursijām, kas šodienas gaitā notiks muzejā. Kādas ekskursijas esat ieplānojuši? Mums ir paredzētas ekskursijas gan šeit pie Latvijas valsts dibinātājiem veltītajā ekspozīcijas daļā, gan arī ekskursijas jaunajā izstādē Satvērsme 100+. Tā ir jauna izstāde, kas tikko tapusi Nacionālajā vēstures muzejā un stāsta, nu varētu teikt, par nākamo soli, kas tad bija pēc valsts dibināšanas, pēc neatkarības kara, kad mūsu valsts tiešām jau bija nodibināta un aizstāvēt pret ienaidniekiem. Tas nozīmē, ka vēsture satiekas ar tagad? Tas satieks pilnīgi noteikti caur Satvērsmi, 1922. Gada Satvērsmi, kas joprojām ir spēkā. Arī šajā jaunajā izstādē Satvērsmi 100+, šodien ir paredzētas vairākas ekskursijas gīdu vadībā. Un ja mēs dodamies te nedaudz tālāk, Imant, vai jūs variet pastāstīt, ko mēs šeit varam vērot? Nu šeit ir tāds mēģinājums apkopot tos 38 cilvēkus, tas ir Latvijas tautas padomes locekļi, no dažādām politiskām partijām, kuri, kā mēs zinām no slavenās Viļa Rīdzinieka fotogrāfijas, stāvēja uz šobrīd Nacionālā teātra skatuves un... Šeit ir pievērsta uzmanība šo cilvēku biogrāfijām. Mēs redzam, no cik dažādām partijām, bet arī no dažādiem sociāliem slāņiem nāca mūsu valsts dibinātāji. Agronomi, juristi, skolotāji no dažādiem Latvijas reģioniem. Mēs redzam, ka daudziem Latvijas valsts dibinātājiem bija ļoti dažādi, varētu teikt, priekšvēsturi, tā bagāža, ko viņi nesa līdz. Tur ir bijušie revolucionāri, kreisie, tur ir tādi... Gruntīgi Rīgas centra namu īpašnieki, tur ir izglītoti agronomi, un tiem visiem cilvēkiem, kuri 1918. Gadā nebija ar kādu politiķa pieredzi, viņiem tagad bija jāvienojās kopēja mērķa vārdā, un viņi vienojās par kompromisu, jo gal galā arī šīm partijām, līdzīgi kā mūsdienās, bija ļoti dažos jautājumos, pat ļoti strīdīgi attieksmi pret dažām lietām, un tomēr viņi paspied viens otram roku, lai nonāktu pie šī lielā mērķa. Katrs ir aicināts šodien un arī citas dienas muzejā aplūkot katra valsts dibinātāja biogrāfiju. Nu, vēl varētu uzsvērt, šajā telpā ir redzama unikāla eksponāta, piemēram, vienīgā ieejas karte, vienīgā līdz šim apzinātā, kas ir saglabājusies karte uz vēsturisko proklamēšanas aktu 18. Gada 18. Novembrī un vairāk citi arī memoriāli priekšmeti no tā laika. Kā jūs teiktu, kāpēc ir svarīgi mums apzināties 18. Novembra nozīmi?
Nu, kā lai saka, pirms 104 gadiem latviešu tauta beidzot šo svarīgo soli spēra. Tas nenācās viegli, tas nāca caur politiķu vienošanos un diezgan nu, tādu ilgu arī stīvēšanos bieži vien. Un laikam ir svarīgi saprast, ka tajā brīdī bija vērts vienoties par kaut ko, un arī mūsdienās mums ikdienas attiecībās tomēr ir vērts paturēt prātā to lielo mērķi, kā pirms 104 gadiem tā mūsdienās. Un kāds būtu jūsu novēlējums Latvijai dzimšanas dienā? Saules mūžu Latvijai un veidot Latviju par tādu idealistisku valsti, kā to iecerēja mūsu valsts dibinātāji. Tiešām patiesi demokrātiska, vienlīdzīgi, kur mēs visi būtu pilsoņi, tiesiska un, kā toreiz arī teica, caurspīdīga valsts.